Šogad ir miris pirmais gripas pacients. Par to informēja slimību profilakses un kontroles centrs. Pacients iestājies slimnīcā ar plaušu karsoni un laboratoriski tika apstiprināta A-tipa gripa. Slimnieks bija vecāks par 50 gadiem un pret gripu nebija vakcinēts. Pēdējās nedēļas laikā gripas izplatība ir pieaugusi par gandrīz 88%. Kopš gripas monitoringa sākuma ziņots par 68 stacionētiem pacientiem. Pagaidām tā nav pārsniegusi epidēmijas slieksni. Epidemiologi īpaši aicina vakcinēties tos cilvēkus, kuri slimo ar hroniskām plaušu, sirds un asinsvadu sistēmas, nieru un vilmaņas slimībām. Riska grupā ir cilvēki, kuri vecāki par 65 gadiem un bērni no 6 līdz 24 mēnešu vecumam. Gripas pazīmes ir līdzīgas kā piesaukstēšanās, taču tās sākas ļoti strauji. Pēkšņi parādās stipras galvas sāpes, tad paaugstinās temperatūra līdz 40 grādiem. Neārstējieties paši saviem spēkiem, bet konsultējieties ar savu ģimenes ārstu.